Latvijas basketbola līgas 18 gadu vēsturē tikai trešo reizi ir nepieciešama izšķirošā septītā spēle. Ventspils pret Baronu LMT vēl pēdējo reizi šovakar Ventspilī. Kings pēc Isaac un piesim Kravčenko. Nespēlties piesim. Nu, tādā brīdī. Kāpēc? Tur arī nebija nu, tā, ka nu, tik izteikti. Protams, rāli, bet... Nu, žēl, tiešām žēl. Jo kur varēja būt labi galvot, un tomēr... Tomēr mums jāskatās šādu gadu. Diemžēl. Trīs vai četri punkti būs starpā, tas var izšķirt, vēl joprojām var izšķirt visu šeit. Arī otrs garā. Un Bobi Baronam, viens metiens var tomēr panākt pagarinājumu. Abernetīs, aptājas, trīs punkti viens. Tomēr nav. Či 5 sekundes, vēl viens metiens, vēlreiz Abernetīs. Un ir pagarinājums iespējams, vēl gan 1,4 sekundes, bet iespējams, ka tomēr būs pagarinājums šajā spēlē. Vēl Prasību tiesā par klubu maksāt nespēju iesniedz tā nu jau bijušais spēlētājs Gatis Jahovičs. Optimistiskāk uz nākamo pusgadu pie basketbola budžeta gada oto pusi raugās Barona komandas vadība.